Labrīt, kolēģi, labrīt, skatītāji. Daži deputāti jau ir ieradušies Saeimas namā, lai arī sēde būs pulksten 9:00 un uz sarunas aicinās Saeimas deputātu apvienotā saraksta Saeimas frakcijas priekšsēdētāju Edgaru Tavaru. Labrīt. Tad mūsu saruna tēma nākamā gada valsts budžeta projekts, kā vērtēja to kopumā? Jā, labrīt. Nu, raugoties uz šo retoriku, tā skaitā, ko izsaka publiski arī valdības vadītāji, valdības ministri, nu, ka šis ir krīzes laika budžets. Lai gan faktiski vēl šajos brīžos, nu, izteikt krīzi Latvijā mēs neredzam. Bet tas, ko mēs redzam, ka arī finanšu ministrs pats arī min, ka šis budžets ir nospriegots, kā viņi min, kā vienkārši pārpūsts balons. Mēs esam sasnieguši faktiski visus aizņemšanās griestus, 2,9999%. Mēs esam vadījušies no pavasara optimistiskām, nu jau šobrīd diezgan droši, varam skaidri teikt, realitātei neatbilstošām IKP prognozēm. Faktiski mēs reāli šo budžetu radām spriedzi, mēs esam izsmēluši visas aizņemšanās iespējas. Ja mēs uzskatām, ka tuvojās krīze, taisa notrādi bija jāpārskata valsts pamattēriņi, nevis jāiegrābis pensiju otrajā līmenī, bija noteikti jāpārskata lietas, no kurām mēs varam atteikties, lai mēs radītu šādu drošības spilvenu, ja nu notiek kādu ekonomiski, finansiāli vai sociāli tiešām nopietni spriegumi. Un iestājas šie krīze, lai ir šis drošības pilvens. Šobrīd noņemt nost visi drošības pilveni. Mēs diezgan pārdroši, pārgalvīgi džonglējam virs bruģa un nereiķinamies ar to, ka mēs ar šādu pieeju varam izraisīt nopietnu krīzi jau nākamajā gadā. Varbūt jūsprāt, kuras ir tās pozīcijas, kurām jūsprāt ir nepamatoti daudz vai par piešķirt līdzekļu un kurām nav? Nu, mēs esam vairāk kārt aicinājuši izvērtēt, sākot no valsts kapitāla sabiedrību padomēm, no visu ministriju un iestāžu bāzes tēriņiem, kas šogad ir īpaši, kad salīdzinot ar citiem gadiem, daudzas lietas, kā iepriekš opozīcija atklāja, pat, nezinu, valsts prezidenta kancelējā, tas saucamais flīģels, un daudzas tādas izteiktas lietas, nu, kas ir greznuma lietas, tad šogad tas viss tiek paslēpts vienkārši kā attiecīgās iestādes kapacitātes stiprināšana vai nodrošināšana. Vai jūs redzējāt tādus piemērus? Nu, ir vairākas tādas lietas, pie kā kolēģi šobrīd strādā. Tas, ko apvienotais saraksts vairāk ir aicinājis, vairāk kārt ir aicinājis, mēs sākam valsts kapitāla sabiedrību padomēm. Kā dēļ, piemēram, Latvijas Loto vai kultūras mūzikas iestādēs ir nepieciešams šīs padomas, kā dēļ visās augstskolās un slimnīcās nepieciešams padomas, valdes locekļu skaits, visa to saistītās izmaksas, tie ir miljoni. Tie ir miljoni, kurus mēs varam ietaupīt uzreiz, un nekas nemainīsies, taisa notrādāk, mēs esam pārliecināti, ka vairāk šīs kapitāla sabiedrības taisa kļūs efektīvāks un mazāk politiski ietekmējams. Tāpat laikā mēs dzirdam, kad sievietēm, kurām ir nesen bijušas krūts onkoloģijas operācijas, šī krūts rekonstrukcija pietrūkst kvotas un cilvēkiem nav naudas. Bet pāris nedēļas atpakaļ mums bija balsojums, piemēram, pa Latvijas Nacionālā opera un balets, kur apvienotais saraksts. Cits starp arī kolēģi no Nacionālās apvienības līdzīgu priešlikumu rosināja samazināt valdes locekļu skaitu. Nu, tur mēs neesam gatavi ar mēs domājot koalīciju kaut ko mainīt. Tāpat laikā cilvēkiem reālās vajadzības ir jau šodien, tūdaļ un tagad. Kāda būs jūs nostāja? Jūs balsosiet pret budžeta pieņemšanu gan pirmajā lasījumā, gan arī galīgajā, vai tomēr kādas atsevišķus priekšlikumus atbalstīsiet? Mēs noteikti vairākus atsevišķus pavadošos likumprojektus varam atbalstīt. Jautājumu, kas skar mūsu valsts drošību, jautājumu, kas skar senioriem pensiju indeksāciju. Ir lietas, kuras mēs varam atbalstīt, kur mēs esam saprotam, kur mums ir jāveic zināmi soļi, lai dzīve palika kaut nedaudz labāk. Bet raugoties kopumā, uz valsts budžetu pirmajā lasījumā apvienotais saraksts noteikti nevar atbalstīt. Mēs uzskatām, ka mums bija jāpārskata valsts pamattēriņi, nevis jāmaksā 600 miljonu gadā par parādu apkalpošanu. Parāds mums ir uzblīdis vienkārši līdz abnormālam lielumam. Pēdējos gados, ja nekļūdos, ja jāpareiķina, tad nu, 21 gada laikā šis ir 16. Budžets, ko uz šo namu atnes partija jaunā vienotība. Pēc 7 mēnešiem tuvojas vēl kāds liels notikums, un tās ir pašvaldību vēlēšanas. Vakar Panorāmā mēs ziņojām, kā apvienotajā sarakstā ietilstošā jūsu vadītā Zaļā partija plāno startēt Jūrmalā kopā ar Zaļo un Zemnieku savienību Gatis Rukšņa vadībā. Vai varat to apstiprināt un kādēļ tā? Es to nevaru ne apstiprināt, ne noliekt, īpaši par Zaļo un Zemnieku savienību. Tādas diskusijas nav bijušas. Dažādos reģionos ir individuāli par partijām bijušas runāšu, piemēram, Ogrē Nacionāla apvienība Zemnieku savienība bijusi šāda saruna, kad iespējams tā varētu startēt.
Jūrmalas pilsētā kolēģi ir runājuši zemnieku savienību, nevis zaļo un zemnieku savienību no ZZS ietilpstošajām partijām. Tā kā ar apvienībām kopā mēs noteikti neplānojam citām startēt. Bet ar atsevišķām partijām es zinu, ka reģionos ir ļoti dažādas situācijas un ir dažādas kombinācijas, kur štatiem kā apvienotais saraksts kā Latvijas zaļā partija. Primāram mūsu sadarbības partneriem nacionālā līmenī Latvijas reģiona apvienība. Bet uz vietām mēs skatāmies, kas ir šie cilvēki, kā viņi spēj sastrādāties. Un ir diezgan atšķirīga tā situācija, kā mēs sadarbojamies nacionālā līmenī un kā šo saimnieciskos jautājumus spēj risināt uz vietas konkrēti pašvaldībā, lai cilvēkiem dzīve palikot nedaudz labāk. Vai varat apsvērt, ka Rīgā jums būs atsevišķi apvienotās saraksts un atklāt arī, kas varētu būt jūs saraksts līderis? Es varu noteikti apstiprināt, ka mēs esam nolēmuši apvienotā saraksta valdē, kad uz Rīgas startējam kā apvienoties saraksts. Par saraksta līderi mums šobrīd vēl un par saraksta kopumā komandu mums šobrīd notiek vēl diskusija. Es ļoti ceru, ka līdz šī gada beigām mēs nāksim paziņojumu, kurš ir apvienotā saraksta Rīgas mēra amata kandidāts. Jūs beidzot, es vēl gribu pajautāt pēdējā jautājumu. Pēdējās dienās ir apspriesta jūsu aicinājums aizsardzības ministram ierasties uz sarunu ar jums. Sprodu kungam, tad ir saņemts atteikums, un tagad es saprotu, jūs esat saņēmis tomēr piekrišanu, ka Sprodu kungs varētu nākt uz sarunu. Visiem jāsaka paldies Latvijas televīzijai, kuras sociālos tīklos tiešām šo informāciju atspoguļoja. Un tikai pēc tam, ka sākās nopietna diskusija par to, kad partija progresīvi, nu jau jāsaka visa viņu frakcija, izteikti meldina sabiedrību, sakot, ka apvienotais saraksts nav piedāvājis kādas alternatīvas. Taisnība, otrādi apvienotais saraksts vairāk kā pirms divām nedēļām sūtīja. Tā skaitā arī vēstulī aizsardzības ministram ar lūgumu. Vakarā jums ir piedāvāt kādu alternatīvu. Ar lūgumu izvērtēt arī, ja nevar, tad kad viņi var ierasties saulaicīgi mums divas nedēļas iepriekš, un tad mēs redzam šī pīšanās melos. Bet vakar soctīklos mēs redzam atbildi, jā, kad nu jau ir gatavi nākt un sākt runāt kad un pa laiku un par vietu. Šajā brīdī es saku lielu paldies par sarunu. Kolēģi vārds jums atgriežamies studijā.